esmu Gunta Vilka, un es turu rokās Latvijas Universitātes muzeja oktobra mēneša priekšmetu ZMP novērošanas stacijas dežūras žurnāls numur 1 1957.–58. gads. Es atrodos vietā, kur šis žurnāls reāli tika lietots. Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā, kur 1957. gada rudenī tika izveidots un sāka darboties pirmais Zemes mākslīgo pavadoņu, jeb ZMP, novērošanas punkts. Kā tas reāli notika? Žurnālam Zvaigžņotā debesis stāstīja Kazimieris Lapuška, vēlākais astronomiskās observatorijas direktors un galvenais konstruktors, kurš šajā ZMP novērojuma žurnālā atzīmēts kā viens no čaklākajiem un atbildīgākajiem novērotājiem. Tolaik viņš bija fizikas un matemātikas fakultātes 3. kursa students. Stāsta Kazimieris Lapuška. Mums fiziķu grupai pateica, ka esam mobilizēti veikt sagatavošanas darbus pirmā Zemes mākslīgā pavadoņa novērošanai. Tas bija kaut kas fantastisks. Citi studenti aizbrauca uz kolhozu, bet mēs sākām gatavot 10 x metru lielu laukumu Universitātes botāniskajā dārzā līdzās lielajai siltumnīcai. Debesīm vajadzēja būt atklātām gandrīz no horizonta līdz horizontam. Laukums bija jānolīdzina, jānoblietē šķembas un jāiekārto 30 novērošanas vietas. 30 studentiņi, katram savs teleskopiņš. Teleskopu redzeslauki bija novietoti pa meridiānu tā, lai puse redzeslauka tiek noklāta ar nākamā teleskopa redzeslauku. Teleskopus mums atsūtīja no Maskavas, un šādas novērošanas stacijas tika iekārtotas universitātēs un pedagoģiskajos institūtos visā Padomju Savienības teritorijā līdz pat Dienvidu Sahalīnai, skaitā kādas 40. Telpa, kurā atradās aparatūra, kas fiksēja laika momentus, atradās 50 metru no laukuma. Mājā pie botāniskā dārza ieejas Vīlipa ielām. Bija vajadzīgas 4 līdz 5 novērotāju grupas, tulkojušie fiziķi, matemātiķi, geogrāfi, katrā pa 30 cilvēku, kas varētu nomainot citu novērot katru nakti. Pavadoņu vizuālajie novērojumi notika sekojoši. Sākumā visa novērotāja grupa sinhronizēja kronometrus ar galveno pulksteni. Novērotāji skatījās tālskatos AT1, katrs nedaudz atšķirīgā augstumā tieši dienvidu virzienā. Tādā veidā tika izveidota optiskā barjera, kas pavadonim jāšķērso. Ieraugot pavadoni, tajā brīdī, kad pavadonis šķērsoja AT1 grādu tīkliņa vertikālo pavadienu, novērotājs nospieda kronometra slēdzi. Sākumā pavadoņu orbīts nebija labi zināms, to parādīšanās laiks un augstums bija stipri aptuveni. Tieši tāpēc bija svarīgi šie novērojumi, lai noteiktu konkrētas objektu koordinātas. Novērotājs, kurš tālskata redzeslaukā ieraudzīja pavadoni, papīra šablonā fiksēja tā stāvokli starp zvaigznēm. Pēc tam ar precīzu zvaigžņu karti noteica pavadoņa koordinātas pie debesu sfēras tajā momentā, kur fiksēja chronometrs. Iegūtos datus novērojuma vadītājs pa tālruni paziņoja Rīgas galvenajam telegrāfam, bet no turienes pa speciālu valdības līniju nosūtīja Maskavas organizācija Kosmos. Novērotājs par precīzu novērojumu saņēma 1 rubli. 1957. gada 4. oktobrī Padomju Savienībā tika palaists pasaulē pirmais Zemes mākslīgais pavadonis Sputnik 1. Pēc žurnāla ierakstiem var redzēt, ka Latvijas Valsts Universitātes Zemes mākslīgo pavadoņu stacijā pirmos pavadoņu novērojumus veica 8. oktobra rītā 5:14. Atkal dosim vārdu Kazimieram Lapuškam. Saspringti gaidām pie saviem teleskopiem, kad tas pavadonis nu pat lidos, kad vienu krievu grupas studenti iesaucas ļeķit. Momentā visiem galvas no teleskopiem augšo lido kaut kas ļoti spožs, apmēram kā otrā zvaigžlieluma zvaigznes, vēl spožāks par polāru zvaigzni. Visi skatās kā piekalti, aizmirsuši, ka kaut kas jādara. Mēs pat nezinājām, vai tas ir pavadonis vai raķete. Visi sastinguši, mutē vaļā, beidzot šmēlīgs atjēdzis. Kurš ir fiksējis? Neviens. Viens no mūsiem tomēr bija nospiedis chronometru brīdī, kad raķete aizgājies botāniskā dārza skursteņu. Tad mēs to arī nofiksējām. Tas bija pirmais raķetes novērojums, un mums jau vēl nebija nekādas sajēgas.
Pēc lapuškas stāsta sanāk, ka viņi ieraudzīja ne pavadoni, bet nesēraķetes augšējo pakāpi. Pavadonim spožums bija tikai 6. zvaigžlielums, un tas praktiski nebija saskatāms ar neapbruņotu aci. Tālskatī AT1 to izdevās ieraudzīt jau 9. oktobra rītā, bet precīzi koordināts pirmoreiz noteikts 13. oktobrī. Ar laiku sajūsma noplaka, tika samazināts novērotāju skaits, jo mēs uzsākām brīvās medības, atsakoties no optiskās barjeras. Iemanījāmies noķert pavadoni vienreiz, atzīmēt planšetītē, tad paskriet uz priekšu kustības virzienā, atzīmēt otrais, pēc tam vēl 3. reizi. Piesaista bija caur skaņas signālu, kas nāca no Maskavas tāds nepārtraukts pī visu nakti. Lielie fiziķu, matemātiķu un ģeogrāfu bari tika atlaisti. Palikām 10 fiziķi, kas novēroja vakarā, nakšņoja saliekamajās gultiņās un atkal novēroja no rīta. Un pēc tam gāja uz lekcijām. Sākās ikdiena.